Šovakar Latvijas 67. Starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Liverpoolē, Lielbritānijā uz lielās skatuves pārstāvēs grupa Sudden Lights. Tieši tā, konkursa pusfināls ir teju klāt. Nu, vēl kādas dažas, un visa diena, un tad jau būs klāt. Un ar Liverpool šajā rītā mēs arī sazinamies. Tur atrodas mūsu kolēģis Evalds Dukuls, arī grupas Sudden Lights menedžera Linda Āboliņa. Es nezinu, puišiem liekam, varbūt šorīt ļāva brīvāks rīts. Labrīt, labrīt, Evald, labrīt, Linda. Labrīt, labrīt. Jā, nu, skatītājiem tā būs vakara tiešraide, bet grupai Sudden Lights šī diena sāksies krietni ātrāk. Jau 11. mēs brauksim uz arēnu, kur jau būs tādi mēģinājumi, skaņas pārbaude, make-ups. Nu, tur mēs pavadīsim visu dienu, un tad vakara pusē jau būs tā tiešraide, ilgi gaidīts brīdis, kad puiši ar 4. kārtas numuru pārstāvēs Latviju Eirovīzijas dziesmu konkursā. Šorīt es ļāvu puišiem pagulēt, jo ir ļoti atbildīga diena un negribās viņus tā kā traucēt, lai viņi nedaudz atpūšās pirms lielās dienas. Bet šajā rītā es gribētu varbūt ieskicēt to ceļu, grupas Sudden Lights ceļu no Supernovas līdz Eirovīzijas pusfinālam. Un man palīdzēs Linda Āboliņa, grupas menedžere. Kāds tas ceļš izskatījās no Supernovas uzvaras līdz šai dienai? Labrīt, pirmkārt. Jā, tas ceļš patiesībā ir bijuši tikai 3 mēneši, kas ir paskrējuši tādā zibenīgā tempā. Un jāteic, ka pēc uzvaras Supernovā man šeit nav pagājusi neviena diena, kad mēs nebūtu vai satikušies vai sazvanījušies ar grupu, jo nu jā, sākās gatavošanās darbs. Mums bija dots pēc uzvaras apmēram 1 mēnesis, kura laikā mums bija jāiesniedz vesela kaudze dažādu aprakstu un jā, formulējumi, vizualizācijas, kāds būs mūsu priekšnesums, lai Eirovīzijas komanda šeit jau var sākt gatavot gan kameru darbu, gan gaismas, gan visu pārējo. Tā kā pēc uzvaras Supernovā sākās mums ļoti intensīvas tikšanās, komunikācijas mēģinājumu laiks. Un jā, arī par šo laiku esam viesojušies 5 Eirovīzijas promo koncertos, kas noteikti puišiem ir nācis par labu, man šķiet, jo vakar bija pirmie mēģinājumi jau ar skatītājiem zālē. Un manuprāt, puiši ļoti labi tiek galā ar satraukumu, kurš varbūt varētu piezakties, jo nu, ir tā starptautiskā pieredze jau lielās zālēs spēlēt. Tā. Jā, nu skatītāji jau redz tās 3 minūtes, bet ceļš līdz tām 3 minūtēm ir ļoti garš. Un tu jau minēji, ka vakar puiši aizvadies savu mēģinājumu. Tā bija arī kā tiešraides mēģinājums, kur bija zālē skatītāji. Un tas arī skaitījās kā žūrijas mēģinājums. Tā kā mēs zinām, šogad ir nedaudz izmaiņas balsojumā. Balsot varēs visā pasaulē par pirmo pusfinālu. Un izņēmums ir tikai otrais pusfināls, otrā pusfināla. Dalībnieki balsot par Latviju nevarēs. Un līdz ar to žūrijas balsojums ir domāts tam, ja kaut kas tehniski neaizies pareizi balsojumā no skatītāja puses, tad žūrijas balsojums būs kā rezerve. Tu vakar atradies zālē, vēroji jau to atmosfēru iekšā. Kā tad tur bija? Kā sagaidīja mūsu puišus arēnā? Jā, nu tas viss, to pieredzēt dzīvē ir vienkārši pārsteidzoša pieredze. Un jāteic, ka mūsu puišus sagaidīja ļoti labi, jo Eirovīzijai ir ļoti daudz tā teikt, fanu, un katrs mākslinieks ir ļoti gaidīts, bet nu, man jāsaka, laikam vislielākās emocijas bija tieši dziesmas kulminācijas daļā, kad pēc Andreja kliedziena zālē sākās ovācijas, nu, un pēc tam jau klusā izskaņas daļa jau. Arēna dziedāja līdzi to latviešu daļu? Jā, dziedāja līdzi, jā, tas bija fantastiski. Es ceru, ka tas būs jūtams arī caur ekrāniem. Nu, tas ir milzīgs starptautisks konkurss un spriedze nenoliedzami ir liela. Konkurence ir milzīga, bet kādas ir tās attiecības un sajūtas arēnas iekšā starp dalību valstīm?
Jā, tas ir interesanti, jo man īstenībā mazliet bija piemirsties, jo ka tas ir konkurss, jo mēs jūtam, ka atmosfēra ir ļoti draudzīga un mēs arī delegācijas mēdzam vienotrē izpalīdzēt ar dažādiem sīkumiņiem. Piemēram, mēs Dānijas pārstāvjiem aizdevām gludekli, lai var sapucēt kostīmus. Mums savukārt arī Šveices komanda aizdeva vienu vadu, kas bija ļoti būtisks vienā brīdī. Un jā, tur uz vietas arēna viens par to esam draudzīgi. Mūziķi jau ir iepazinušies ar citiem dalībniekiem un vienmēr sasveicinās. Un, man liekas, starp mūziķiem nav tādas konkurences jūtamas klātienē. Tā ir vairāk tādas draudzīgas attikšanās, jo visi mēs ejam tam cauri un kāds smaids, ko tu satiec, ejot garām, vienmēr vienkārši tā uzmundrina. Un tas ir tas, kā mēs jūtamies. Paldies tev šajā rītā. Tad gatavojamies jau šim vakaram un atgādināšu, ka šovakar pirmais pusfināls Eirovīzijas dziesmu konkursam grupas Sadzenlaits ar dziesmu Aijā uzstāsies ar 4. Kārtas numuru. Turēsim īšķus, manuprāt, puiši izdarīja visu iespējamo un lai viņam izdodas. Kolēģi. Paldies, paldies, paldies. Vislabākie, protams, novēlējumi no mums. Paldies, paldies par sarunu. Bet jā, lielo Eirovīzijas, starp citu, 2021.10 LTV1, replay.lv un jauniešu platformā 16+, YouTube. Iesāksim ar raidījumu Iešūpo Eirovīziju. Nu, tur tiksimies gan ar mūziķu radiem, draugiem un dombiedriem. Un tādā ģimeniskā atmosfērā pavērosim, kā puišiem veicās mēģinājumos. Ieskatīsimies arī Eirovīzijas dziesmu konkursa aizkulisēs. Un ģimeniskā sajiet viesus kopā aicinās raidījuma Iešūpo Eirovīziju vadītāji Nansī Garkalna un Lauris Reiniks, bet savukārt Eirovīzijas pusfināls pulksten 22:00 un vēlreiz atgādināšu to, ko Evalds teica, 4. Kārtas numurs.